Šobrīd mums ir jādomā, kas mūs var vienot ar krieviem, ja, šeit dzīvojušiem, nevis kas mūs var šķelt. Tas ir primāri. Lai mēs ar krieviem atrastu kopīgu valodu, mums ir jādomā par lielākiem mērķiem. Šobrīd latviešiem nav tik daudz ienaidnieki, tik lieli ienaidnieki krievi vai krieviem latvieši, kā Briseles fašisma ideoloģija, ja, kā rietuma ideoloģija, kas vienkārši grauj visu. Tā ir amorāla ideoloģija un tā sagraus visus latviešus, krievus, ebrejus, viss iznīcinās. Faktiski mums jau ir jāizvairās no visiem jautājumiem, kas var mūs šķelt, mums ir jāvienojas. Šo nav citu variantu. Latvieši varēja 20 gadus te mēģināt te no savu kārtību, viņiem neizdos. Šobrīd nav citu variantu. Mums, ja mēs gribam būt laimīgi, mēs te nevaram. Ja mēs karosim, mūs arī turpinās piedodiet jāt.